Par to, ka apdrošinātāji nevienmēr plūdus uzskata par plūdiem, pagājušajā nedēļā ziņojām visai daudz. Vētras pamatīgāk skartajās teritorijās, piemēram, Jelgavā, ūdens smēlās cilvēku dzīvesvietās, bet apdrošinātāji esot teikuši, ka lietus ūdens nav plūdi. Ziņot par līguma nepildīšanu un nepamatotiem atteikumiem, pēcvalsts prezidenta aizrādījumu aicināja arī Latvijas Banka, kas ir apdrošināšanas sektora uzraugs. Tiesa līdz šodienai tā nebija saņēmusi vēl nevienu sūdzību, jo apstrīdēšanas process ir ilgs un visai piņķerīgs. Un ir cilvēki, kas ir gatavi bez maksas palīdzēt. Kā norāda ieraksta autore, līdz šim interese par bezmaksas padomiem un pārstāvniecību tiesā ir liela. Daudzus plūdos cietušos gan vieno fakts, ka sākotnēji atteikums ticis saņemts pa telefonu. To nevar apstrīdēt. Jāsniec oficiāls atlīdzības pieteikums. Pirmkārt, noteikti var vērsties pie mums un konsultēties tieši par līgumu, par līguma noteikumiem. Faktiski individuālos strīdus apdrošināšanas gadījumos risina pat apdrošināšanas asociācijas ombuds. Tātad tur arī būtu jāiesniedz šis te viss situācijas apraksts un noteikti arī, protams, varbūt arī šīs te kaut kādi pierādījumi, ja, ka piemēram patērētājs ir kādā veidā tika pārdota polise vai patērētājs tikai informēts pietiekami. Un tad, protams, arī ombuds skatīs šo te pieteikumu. Precīzs pieteikumu un atteikumu skaits pat laban nav zināms. Ir apkopoti dati par pieteikumiem visās apdrošināšanās līdz pagājušā mēneša beigām, un tad tādu bija ap 3,5 tūkstošiem, summai sasniedzot 9 miljonus eiro. Un abi šie skaitļi turpina augt. Atteikumu skaits gan nav zināms, jo īpašums vēl apseko, citi nemaz nav izžubuši. Un atteikums pa telefonu neskaitās. Ir pāris atteikumi, bet tie ir saistīti ar citiem apstākļiem. Ar polises nesamaksu prēmijas vai arī ar to, ka bija pieteikti zaudējumi, kas jau īstenībā bija radušies pirms šīta apdrošināšanas gadījuma, bet saistībā ar plūdiem vai nokrišņiem šobrīd neparedzam, ka būs kāds atteikums. Mūsu noteikumos šis lietas radītais pārplūdums nav noteikumos, taču ņemot vērā, cik liela sabiedrības daļa tas ir skāris, mēs nākam pretī un kompensēsim arī šos zaudējumus. Daudzi sola zaudējumus seg daļēji, bet nosaka savu limitu. Juriste, kas cilvēkiem palīdz, šodien pa telefonu panorāmai teica, ka ir cilvēki, kas saņem tik mazas summas, ka varētu vērsties tiesā. Piemēram, baltai limitu nesot, bet EA par nokrišņu iekļūšanu caur jumtu vai citām konstrukcijām bez ārējas ietekmes izmaksās līdz 1000 eiro, IF par lietus postu līdz 3000. Tur, kur teiksim, iekļūši nokrišņi īpašumā un tā kā tie bojājumi būtiski lielāki, varbūt tiem tā summa iespējams nepietiks. Nu, ja apstrīd, tad apstrīd, jā. Nu, tad attiecīgi iestāde vai no ombuds vai tiesa to vērtēs. Jā. Mēs esam tam gatavi, protams. Jā. Nevajag arī sagaidīt to, kad apdrošinātājs, nezinu, pēkšņi izmaksās jums par nesektu risku 100 tūkstošu atlīdzību. Nu, apdrošinātāji, diemžēl, nav labdarības iestādes un ar sociālo funkciju nestrādā. Sociālā funkcija ir valsts funkcija. Apdrošinātāji strādā pēc līguma. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.